Re, viss ēters ir te! Ar algām īpaši lepoties nevaram, bet vismaz par darba apstākļiem vairs nebūs jākaunas. Tāteic Pierīgas meža ugunsdzēsēji. Viņiem jaunais gads iesācies ar patīkamām pārmaiņām. Šodien durvis svinīgi vēra jauna valsts meža dienesta ugunsdzēsības stacija Babītē. Turpina Ģirts Zvirbuls. Valsts meža dienesta Babītes ugunsdzēsības stacija līdz šim atradās lūk šādā morāli un tehniski novecojušā ēkā. Bet no šodienas Pierīgas meža ugunsgrēku dzēsējs strādās no lūk šādas jaunas modernas stacijas. Jaunajā ēkā ugunsdzēsējiem būs moderni aprīkotas biroja un atpūtas telpas, ieskaitot arī dušas un veļas mazgātavu. Taču lielākais prieks pašiem darbiniekiem ir par jauno garāžu. Tāpēc platības un vārtu izmēra pielāgota mūsdienu smagajai ugunsdzēsības tehnikai, kura padomju laikos būvētajā stacijā pat īsti nevarēja iebraukt. Dotā ēka tika celta PSRS laikos, kad mašīnas bija zemes. Un, lai iedzītu modernu mašīnu, bija jārok tādas tranšejas, jo savādāk griestas pacelt nebija iespējams uz augšu, un tikai tā mēs varējām iztikt. Turpretim jaunajā ēkā radīti visi nepieciešamie apstākļi, lai ugunsdzēsēji un tehnika nākamajam izsaukumam varētu gatavoties modernos apstākļos. Šeit ir viegli pieejama tehnikai, teiksim, otra mašīna stāv pa tādu lielāku atdalījumu sinost, teiksim, var remontu veikt, apkopu veikt. Padomāts arī par tādu specifisku, bet ugunsdzēsējiem būtisku lietu, kā šļūteņu žāvēšanas tornis. Arī šļūtenis paliek malas un netīrs, viņas jāmozgā un jākopja, un galvenais viņam ir jāizlej viss liekais mitrums. Ja, teiksim, varat redzēt, te, piemēram, šūtens, kāda uzbūve ir. Ja, teiksim, viņām iekšā tie ir gumija, ja, teiksim, un teiksim, ja tur paliek ūdens un netīrumi, viņi var atlobīties tā gumija, un šūtens paliek nederīgi. Nolaiž āķis lejā, uzkarin šūtens uz pusēm un uzvelk augšā, un viss ūdens, kas iztek ārā liekais, tie ir sūknes baseinā. Ar ko izvada lieku ūdeni ārā, kas izsicējas. Meža dienesta ugunsdzēsēju algas svārstās no aptuveni 620 līdz 1170 eiro uz papīra. Jaunus, kvalificētus un spējīgus darbiniekus ar tādu atalgojumu piesaistīt grūti, bet vismaz darba apstākļi pamazām kļūst tādi, par ko nav jākaunas, teica paši ugunsdzēsēji. Šobrīd jau mēs sākam lepoties ar dienestu, ja, teiksim, kad ir iespējas teiksim, parūpēties par cilvēkiem, ja, teiksim, tehnika iegādāties, lai vieglāk atlieglot darbu. Tie cilvēki, kas strādā meža ugunsdzēsībā, īstenībā tas darbs ir smags, grūts, reizēm bīstams, un tas, ko mēs gribam, lai mēs viņiem varētu nodrošināt maksimāli labus darba apstākļus. Projekta kopējās izmaksas ir nepilni 550 tūkstoši eiro. Tuvākajā laikā iecerēts pārbūvēt vai atjaunot vēl 5 no kopumā 15 meža ugunsdzēsības stacijām Latvijā. Ģirts Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.